Ziemassvētkos nemitīgi zvanīja arī bērnu un pusaudžu uzticības tauruns. Psihologi, kuri uzklausīja zvanītājus, saka, šogad, salīdzinot ar laiku pirms gada, risināts ilgāks un sarežģītāks saruns. Daudz asaru līs par to, kā ārzemēs dzīvojošie vecāki Ziemassvētkos nav atbraukuši mājās. Bērni stāstījuši par vientulību, garlaicību un skumjām. Stāst Gunitāre. Svētkos ne visi svin. Ziemassvētku laiks daudziem pavar ceļu ļoti drūmām domām. Ja pieaugušie ir iemācījušies kaut kā ar to tikt galā, tad bērniem tas ir ļoti sarežģīti. To pierāda arī lielais zvanu skaits bērnu uzticības tālrunī. Bērnu uzticības tālrunis, lūdzu. Labdien! Vecāki lieto alkoholu vai ir agresīvi, nepievērš bērniem uzmanību vai pat dzen ārā no mājām. Tik dažādi ir bērnu stāsti, kuri lūdz palīdzību uzticības tālruņa darbiniekiem. Bieži vien no malas izskatās ļoti skaisti un labi, ir ļoti skaisti, laba māja, ir pietiekami daudz pat naudiņas arī šai grūtajā laikā, bet pietrūkst šīs mīlestības uzmanības, pietrūkst sapratnes. Uz bērnu uzticības tālruni šajos Ziemassvētkos ikdienu piezvanījuši aptuveni 200 cilvēku. Īpaši daudz zvanu saņemt Ziemassvētku vakarā. Bērni nespēja pielāgoties tam, ka ģimenē ir mazāk naudas, bet īpaši tiek pārdzīvots par vecākiem, kuras spiesti iztiku pelnīt ārzemēs. Viena meitenīte, piemēram, vakar man zvanīja un ļoti bēdājās, jo mama nav varējusi atbraukt no Īrijas. Droši vien daudz zina, ka bija aizturētas lidmašīnas sakarā ar laika apstākļiem. Un līdz ar to arī uz nākamajām viņa nav varējusi tikt un iespējams, ka viņa uz jauno gadu arī neatbrauks. Un līdz ar to šī tikšanās, kas bija tieši Ziemassvētkos, diemžēl ir liekta. Uz uzticības tālruni visbiežāk zvana pusaudži. Tomēr gadās arī kāds 7-gadīgs zvanītājs. Bērni iecienījuši šo palīdzības saņemšanas veidu, novērtējot iespēju palikt anonīmam. Bērnam ir iespēja runāt par tādām tēmām, kas viņam... par kurām viņš vienkārši klātienē nespēja uzdrošināties, teiksim tā, runāt. Šeit ir šī iespēja, teiksim tā, ka tu esi no anonīms, no tevim netiek prasīts ne vārds, neko, un tu vari teikt, ko tu gribi, un justies tie pašā laikā ļoti brīvi. Palīdzību lūguši ne tikai bērni, arī vecākiem pietrūcis profesionāļu padomus, kā tikt galā ar savām atvasēm. Psihologi saka, pēdējā laikā mazinājusies cilvēku vienaldzība, un par bērnu problēmām ziņo arī viņu kaimiņi, skolotāji vai attālu paziņas. Pēc svētkiem uzticības tālrunis atsācis darbu ierastajā režīmā no 8:00 rītā līdz 10:00 vakarā. Gunita Āringus Graudiņš, Latvijas televīzija.